Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā, pravieša Amosa grāmatā, 5. Nodaļā. Meklējiet kungu, un jūs paliksiet dzīvi, kā Jāzepa nams neuzliesmo ugunī, kas aprīs Bēteli, ka nevienam nenodzēst. Jūs, kas tiesu par vērmelēm pārvēršat, un taisnību putekļos ieminat. Vārtos sēdošie nīst taisprātīgo, un tiem riebi tie, kas runā taisnību. Tādēļ, ka jūs apspiežat nabagus un no tiem ņemat labības nodevus, kaut tēstus namus jūs uzcēlāt, jūs tajos nedzīvosiet. Kaut tīkams vīna dārzus stādījāt, vīnu no tiem nedzersiet. Jo es zinu, ka pulka jums grēku, un stipri ir jūsu pārkāpumi, jūs taisnīgo naidnieki, kukuļņēmēji, kas nabagus krāpjat. Tādēļ gudrais šai laikā klusē, jo šis ir ļauns laiks. Meklējiet labu, ne ļaunu, ka jūs paliekat dzīvi. Tad, kungs, pulku dievs būs ar jums, kā jūs sakāt, tu esam. Nīstiet ļaunu un mīliet labu, lai pie vārtiem uztur tiesu. Varbūt tad kungs pulku dievs apžēlos Jēkaba atlikumu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Iesākšu ar kādu citātu. Cilvēks nedzīvo mūžīgi. Viņš nāk un iet, un tāpēc, ka viņš pavada dzīvi laikā, viņam pastāvīgi ir jājautā par savas dzīves jēgu un mērķi, jājautā, kādēļ un uz kurieni. Visu, ko viņš uzceļ un ko var saņemt no laimes, apdraud iznīcība. Tāpēc viņam ir bail no vilšanās un zaudējumiem. Tas, kā viņam nav un kas viņam pašreiz sāpīgi jāpiecieš, varbūt vēl varētu notikt, vēl varētu izdoties vai tikt uzdāvināts. Tādēļ cilvēks sasprinti gaida jauno, ko varētu atnest nākotni. Viņš tātad nevar dzīvot vienai dienai, kā to dara dzīvnieki, bet viņam ar vienu jādomā uz priekšu. Tālāk par vienu dienu un savu pašreizējo laimi vai pašreizējām ciešanām. Nākotne ir pildīta ar visu iespējamo, ar labo un ļauno, ar pestīšanu un pazudināšanu. Tādēļ tā mūs gan vilina, gan biedē. Mēs esam būtnes, kas pilnībā pievērstas nākotnē. Tā teologs Jurgens Moltmans reiz rakstīja par cilvēku attiecībām ar nākotni un ar to saistītajām bailēm un cerībām. No savas puses es varētu tikai pievienot tādu ikdienišķu novērojumu, ka ja gadījumā cilvēks ar savu šā brīžu stāvokli ir apmierināts, tad viņš cer, ka šāds stāvoklis saglabāsies arī nākotnē. Taču, ja cilvēks nav mierā ar esošo situāciju, viņš ļoti cer, ka nākotnē ar viņu notiks pozitīvas pārmaiņas. Un tieši šīs pievērstības nākotnē dēļ cilvēks ir gatavs koriģēt savu šodienu. Mainīt savas pārliecības, savu attieksmi, savu rīcību. Kā jau sacīts, cerībā, ka nepaliks sliktāk, vai varbūt pat paliks labāk. Un tieši tādēļ mēs esam gatavi ieklausīties mums adresētos brīdinājumos. Tieši tādēļ mēs labprāt sadzirdam un ļaujamies arī dažādiem solījumiem,
un apsolījumiem. Šajā ziņā viens tāds, nu jāsaka, neseno laiku piemērs. Kā jūs zinat, pēdējos gados daudz tiek runāts par klimata pārmaiņām pasaulē. Viena daļa cilvēku nervozē par to, ka zemeslodes atmosfēra lēnām sasilst, kas ilgtermiņā var radīt katastrofālas izmaiņas. Un tādēļ brīdina pārējos, ka jāmaina attieksme pret to, kā izmantojam dabas resursus. Citi savukārt ir pārliecināti, ka visa tā runāšana par klimata pārmaiņām ir tāda sazvērestība, lai tikai ietekmētu un pārdalītu noteiktas biznesa nišas un tādējādi gūtu virsroku pār tiem, kuriem šobrīd attiecīgajos biznesos iet labi. Tas tāds viltojums, visas tās runas par globālām pārmaiņām. Un nu jau kādu laiku klimatu pārmaiņu ticīgie un neticīgie mēģina viens otru pārliecināt ar visdažādākā veida argumentiem. Viens no pēdējiem, ko dzirdēju, bija tāds kā ar nedaudz humora pieskaņu, proti globālās sasilšanas rezultātā karstumam un sausumam ietekmējot miežu ražas. Īrijā alus pudele varētu maksāt divreiz dārgāk, bet Čehijā līdz pat 6-7 reizēm dārgāk nekā tagad. Nu, varbūt šī ziņa vienai daļai liks aizdomāties par klimata pārmaiņu realitāti, ja tavs alus paliks 6 reizes dārgāks. Savā ziņā taisnība. Kamēr realitāte neskar mūs gluži tieši un personiski, līdz pat alum ledusskapī vai veikalā, mūsos ir tendence saglabāt esošo stāvokli nemainīgu. Un tikai tad, kad ūdens smeļas mutē, gan tiešā, gan pārnestā nozīmē, mēs beidzot sākam aizdomāties par nepieciešamību kaut kā mainīt savu attieksmi, savu rīcību. Bet, kā zinām, dažkārt mēdz būt par vēlu. Taču manis minētais teologs Moltmans savā grāmatā raksta par cerības Dievu. Gan tādā nozīmē, ka cilvēks drīkst paļauties uz Dievu un cerēt uz labāku nākotni kopā ar viņu. Gan arī tādā nozīmē, ka arī Dievs nekad neatmet cerību pārliecināt un vest cilvēku aizvien pretī, uz priekšu, pretī labākai nākotnē. Un tikai tādā pārliecībā, tikai tādā ticībā varēja darboties arī vecās derības pravieši. Jo viņu skats vienmēr bija vērsts uz nākotni. Un tikai no nākotnes perspektīvas viņu uzdrošinājās izteikt brīdinājumus šodienai. Meklējiet kungu, un jūs paliksiet dzīvi. Tas bija viens no praviešu pamatvēstījumiem. Viņu nākotnes vīzija viņiem skaidri rādīja, ka tur, uz kurieni Dievs ved savus ļaudis, tur nākotnes piepildījumā nebūs vietas, nevarēs eksistēt, neiederēsies, nepastāvēs noteikta veida uzskati, noteikta veida domāšanas veids, attieksme un rīcība. Un tāpēc viņi teica, cilvēki tev ir jāizvēlās. Vai nu tu koriģē savus līdzinējos uzstādījumus, vai ņem vērā, ka tur, tajā eschatoloģiskajā nākotnē, tev vietas var arī nebūt.
Droši vien ir vērts nedaudz iedziļināties un mēģināt saprast, ko tad nozīmē manis lietotie vārdi. Nebūs vietas, nevarēs eksistēt, neiederēsies, nepastāvēs. Bet tas varētu būt tā, ka pēc visu cilvēku sapulcināšanas vienu vietu Dievs uzsāks tādu lielo tīrīšanu un tad atbrīvosies no sev netīkamiem un nevēlamiem indivīdiem. Vai, piemēram, līdzība par ķēniņu, kurš rīkoja kāzu mielastu, vai tā gadījumā nevedina mūs tā domāt? Jūs atcerieties, ķēniņš iegāja savus viesus aplūkot un ieraudzīja tur kādu cilvēku, kas nebija tērpies kāzu drēbēs. Ķēniņš tam jautāja, mans draugs, kā tu esi šeit ieradies bez kāzu drēbēm? Bet tas klusēja. Un tad ķēniņš sacīja kalpiem, sasieniet viņam kājas un rokas un izmetiet viņu ārā, tumsā. Šīs līdzības izpratne, atgādināšu, ir lielā mērā atkarīga no tā, kāda realitāte ir izteikta ar ķēniņa tēlu. Kas ir šis ķēniņš? Un te ir divas ļoti pretējas iespējamības. Kādreiz vien ir pārliecināti, ka tas ir Dievs? Ka tas būs viņš, kurš tā rīkosies. Bet citas lietas domāt, ka tas drīzāk ir domāts ķēniņš Hērods, kuru visi tiešām pazina kā vienu despotisku un nežēlīgu valdnieku. Bet kā tad būs? Kāpēc tad kaut kas tajā nākotnes piepildījumā varētu neiederēties? Tam varētu nebūt tur vietas. Mēs jau kādreiz esam aplūkojuši tādu nedaudz neparastu rakstu vietu Jāņa atklāsmes grāmatā, kurā šī pravietiskā vīzija ir ieskicēta. Tā attēlo jauno pilsētu Jeruzalemi, šo jauno Dieva klātbūtnes piepildīto realitāti. Templi es neredzēju, jo tās templis ir kungs Dievs. Pilsētai nav vajadzības pēc saules un mēnesis, lai to darītu gaišu, jo to apspīd Dieva spožums. Dienā tās vārti netiks aizslēgti, nakts tur vairs nebūs. Bet nekad tur neieies necienīgais, nešķīstais un melīgais. Tajā ieies tikai tie, kas ierakstīti Jēra dzīvības grāmatā. Tāda paradoksāla vieta, tā jaunā pilsēta Jeruzalem. Tai brīvi varēs piekļūt. Tā nebūs aizslēgta. Un tomēr necienīgais, nešķīstais un melīgais paliks ārpusē. Es tam redzu tikai vienu izskaidrojumu. Ārpusē paliks tie, kuri paši nemaz negribēs tajā jaunajā esamībā piedalīties. Iespējams, viņiem tā riepsies. Iespējams, viņiem tā liksies pavisam aplam, pavisam nepieņemam. Jā, tas ir līdzīgi, kā Jēzus līdzībā par pazudušo dēlu. Atcerieties, kur vecākais dēls atteicās ieiet tēva namā un piedalīties tajā notiekošajā mīlestā. Jo viņam bija nepieņemama tēva labvēlība pret jaunāko dēlu. Taču tāda nu ir tā eskatoloģiskā nākotne, ka Dievs tajā vēlas ieaicināt ikvienu. Viņš gaida mājās ik katru savu pazudušo dēlu un meitu. Viņš ir gatavs piedot, apskaut,
rīkot mīlestību ikvienam. Tik vien ir nepieciešams, lai cilvēks apzinātos savu pazudušo stāvokli un gribētu atgriezties. Tāpēc meklējiet kungu un jūs paliksiet dzīvi. Bet kas var cilvēku pamudināt? Kas cilvēkam var palīdzēt? Pravieši mēdz būt skarbi, ļoti skarbi. Jūs nedzīvosiet, jo jūs tiesu par vērmelēm pārvēršat un taisnību putekļos ieminat. Jūs paliksiet ārpus jaunās paša Dieva veidotās kopības, jo pulka jums grēku un stipri ir jūsu pārkāpumi. Kaut tēstus namus jūs uzcēlāt, jūs tajos nedzīvosiet. Kaut tīkams vīna dārzu stādījāt, vīnu no tiem nedzersiet. Jūs varbūt arī baudāt šodienu, taču nākotnes jums nebūs. Arī Jēzus centās saviem klausītājiem paskaidrot, kāpēc tas viss tiešām tā var notikt. Un viņš teica, ziniet, tiesas spriedums ir tāds, ka gaisma ir nākusi pasaulē. Bet cilvēki bija iemīlējuši tumsu vairāk nekā gaismu. Tādēļ, ka viņu darbi bija ļauni. Ik viens, kurš dara ļaunu, nīst gaismu un nenāk gaismā, lai viņa darbi netiktu nosodīti. Tik cilvēcīgi saprotami. Un tā, diemžēl, ir daļa no dziedināšanas, no pestīšanas procesa. Nepieciešamība apzināties savu diagnozi. Nepieciešamība apzināties savu bankrotu, savu sabrukumu, savu nespēju pašam ar to tikt galā. Taču tas ir tik nepatīkami un sāpīgi, ka cilvēki līdz pēdējam labprātāk dzīvo ilūzijās un iedomās par savu varēšanu, savām spējām, savu veiksmi. Līdz pat tam, ka beigu beigās labāk paliek ārpusē, ārpus tās Dieva labvēlības piepildītās realitātes. Iztikšu, pats tikšu galā. Visas tās runas par mīlestību, piedošanu, savstarpēju pieņemšanu un palīdzību ir nevienam nevajadzīgas muļķības. Īstā dzīve pieder stiprajiem, tiem, kuri ir paši savas laimes kalēji. Jo stiprāki, apdāvinātāki un veiksmīgāki mēs esam, jo ilgāk dzīvojam ilūzijās un maldos par savu visspēcību. Un attiecīgi, jo lielākam satricinājumam mūsu dzīvē ir jānotiek, lai mūsu iedomu mūri sabruktu un mēs beidzot atklātu patiesību. Es esmu tikai cilvēks, bet Dievs joprojām ir labs. Meklējiet labu neļaunu, ka jūs paliekat dzīvi. Tad kungs pulku Dievs būs ar jums, kā jūs sakāt to esam. Jūtam ir pravieša ironija. Jums jau gribētos domāt, ka Dievs ir ar jums, bet nē. Tādu attieksmu un uzvedību vienam pret otru jūs demonstrējat, cik tālu jūs esat no Dieva. Jā, tas ir lielais dzīves noslēpums un paradoks. No vienas puses, Dievs ir tik tuvu ikvienam no mums. Un tajā pašā laikā tas negarantē, ka mēs esam tuvu viņam. Respektīvi dzīvojam apzinājušies viņa labvēlību un klātbūtni un baudām viņa sniegto spēku un iedvesmu.
Ko Dievs tur var darīt? Neko citu, kā vien turpināt, apliecināt savu mīlestību un gaidīt. Gaidīt, kamēr vienu dienu jaunākais dēls pieceļas un saka, es iešu atpakaļ. Mājas ir mājas gal galā. Un kamēr vien Dievam ir cerība par mums, tāda ir arī mums. Labākai nākotnē. Āmen.